Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā izstāde Kentaurs Jānis Pauļuks ir ceļojums laikā un mākslas skaistumā, kuru 20. Gadsimta 40. Gados radīja gleznotājs Jānis Pauļuks. Šis bija viņa radošā rokraksta rašanās laiks un mākslinieka darbu kolekcija tagad aplūkojama ciklā paudze. Vairāk par to stāsta Ilze Strenga. Gleznotāja Jāņa Pauļuka pašportretos iegleznotās mākslinieka dedzīgās acis ir spēkpilnis. Aizvadītā gadsimta 40. Gados elegantais zemes ierīcības kartogrāfs un kaligrāfs 32 gada vecumā iestājas Mākslas akadēmijā un drīz vien paziņo, es būšu labākais gleznotājs. Pauļuks sevi ir arī gana daudz gleznojis, gleznojot savas skumjas, savas sāpes vai arī savu prieku. Lasot vēstules, es sapratu vienu, ka patiesībā viņš ļoti gribēja, lai viņu būtu gleznojusi tieši tā, kā viņš stāv pretī Felicita. Izstādē izvēlētas 40. Līdz 60. Gadu darbi, un kara laiku tajos nejūt. Dievišķā 15-gadīgā Felicita, pēc pilngadības arī sieva, ir viņa mūza. Izstādes kuratore Ilze Putniņa izstādes iekārtošanas laikā ir bijusi Felicitas acu skatu ieskauta. Pauļuka sirds zāle, jo šeit ir gan viņa augstākais prieks mīlestība, gan arī vislielākās, dziļākās bēdas, kādas var vien būt cilvēkam, tas ir dēliņa zaudējums. Vēl paralēli visām šīm attiecībām mijās kopā ar Felicitu arī ir vēl viena meitene, kurai jūtas un mīlestība ar Jāni. Varbūt izvērtās gana traģiski, jo tika sarautas saites gan ar savu ģimeni, gan vēlāk ar Jāni, bet tā ir Zeltīte. Ekspozīciju veidojošais kodols ir 4 Jāņa Pauļuka gleznotie liela formāta audekli, bieziem krāsu triepieniem. Aizsākti 42. Gadā, bet pirmo reizi tos ieraugi izstādē tikai pēc daudziem gadu desmitiem. Pauļuks pasludina sevi un saprot sevi, ka viņš ir figurālists, un viņš ne ar ko mazāku nesākt, nekādā veidā neiesildās. Viņš sāk tieši ar milzīgām kompozīcijām. Tā mācīšanās notiek ārkārtīgi blīva un intensīva. Jāņa Pauļuka doma un profesionālās darbības nemitīgā konfrontēšana ar sociālismu un pāraudzināšanas kampaņa neizdevās. Mākslinieku savienībā gan viņu uzņēma tikai 60. Gadu nogalē. Viņš vienkārši deg par to glezniecību un viņš zin, kas viņam ir jāizdara, un viņam ir pilnīga pārliecība, ka viņš būs labākais gleznotājs, viņš ir labākais gleznotājs, un viņš Latvijas mākslā ienesīs absolūti jaunu glezniecības veidu. Izstāde Kentaurs Jānis Pauļuks Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolekcija aicina skatītājus uz muzeju. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas Televīzija.